Ministru prezidents Krišjānis Kariņš intervijā Rīta Panorāmai sacīja, ka ir drošs. Pat, ja kādi pārkāpumi ir notikuši, tiesība aizsardzības iestādes tos spēs novērst. Valdības vadītājs arī gatavs rosināt plašāku auditu aizsardzības sistēmā, ja tāds būs nepieciešams. Es esmu pārliecināts, ka mums tiešām reāli ir tagad kompetentas iestādes. Mēs redzam no tā, kas ir atklāts ieņēmuma dienestā. Nu, tas ir nepieļauj, bet ir atklāts. Tātad mūsu valsts tiesības sargājošām iestādēm ir zobi. Viņi ieies tagad arī iekšā aizsardzības sistēmā. Ja tur būs jāveic kāds plašāks audits, es to arī ierosināšu. Bet šobrīd mums šīs iestādes strādā ar šo vienu skandālu, kas ir parādījies, kur man nav skaidrs, kā tas ir. Es esmu pārliecināts, ka tiks ar to galā un to nogriezīs kā ar nazi.